We start. Nu ko, šodien mēs sāksim mūsu rīta nodarbību ar plecu atvēršanu no Hatas jogas. Pleca atvēršana, kā mēs zinām, ir mūsu sirds centrs un sirds čakra. Līdz ar to, verot vaļā mūsu krūšu kurvi un mūsu plecus, mēs iegūstam gan labāku stāju, gan lielāku pašpārliecinātību, gan atveram vaļā mūsu plaušu kapacitāti. Līdz ar to mēs varam elpot daudz vairāk. Un kā es esmu jums jau iepriekš teikusi, tad mīlestība ir brīvība un mīlestība ir tā, ka mēs varam brīvi elpot, nevis ātri. Līdz ar to pleci mums jau no bērnības arī mēs dzīvojam augstā valstī, kurā mēs visu laiku gribam rulēt plecus atpakaļ. Šodien mēs viņus mēģināsim rulēt atpakaļ, lai atvērtu gan savu sirdi, gan uzlabotu veselību un mūsu plaušu kapacitāti. Nu ko, iekārtojamies ērti kādā no meditācijas pozām, sakrustojam savas kājas. Atgādināšu vēl vienu reizi, kā pareizi vai kā visērtāk un vieglāk iesaisties jogas pozā. Tātad atveram mūsu kājas vaļā. Labā kāja, labais papēdis. Mums tā kameras apakšu. I need you. Labais papēdis mums nāk iekšā šeit. Kreisais papēdis nāk vienā līnijā ar labo. Un šādi, ja jums ir starp ceļgaliem sprauga, jūs droši varat palikt kādus spilventiņus apakšā. Un šī ir viena no vienkāršākajām un ērtākajām pauzām. Atceramies, ka jūs varat iet jebkurā ērtā jums pauzā. Nu ko, atbrīvojam mūsu plaukstas uz celīšiem. Taisam dziļu, mierīgu ieelpu un dziļu, mierīgu izelpu. Dziļa, mierīga ieelpa un mierīga izelpa. Pilnībā nomierinam savu prātu un savu ķermeni. Ar nākošo ieelpu plaukstas savienojam pie krūšu kurvja. Un kopā mēs teiksim trīs om, dziļa, mierīga ieelpa. Dziļa ieelpa. Atnākošo ieelpu mēs sabrzējam plaukstiņas tā, lai mēs jūtam siltumu starp tām. Siltās plaukstas uzliekam sev uz acīm un lēnām ar smaidu atbrīvojam plaukstas uz celīšiem. Un sāksim ar galvas kustību. Ar ieelpu lēnām ceļam galvu uz augšu, ar izelpu uz leju. Ar ieelpu uz augšu, ar izelpu uz leju divi. Ieelpa uz augšu, izelpa uz leju trīs. Ieelpa uz augšu. Izelpa uz leju četri. Ieelpa uz augšu. Izelpa uz leju pieci. Ļoti labi. Ar ieelpu nākam atpakaļ uz centru. Ar izelpu pagriežam galvu uz labo pusi un lēnām rotācijas kustība galvu liekam uz leju. Ar ieelpu uz augšu. Izelpa uz leju. Ieelpa uz augšu. Izelpa uz leju. Ieelpa uz augšu. Trīs. Izelpa uz leju.
Ielpa uz augšu 4 un pēdējo reizi ar izelpu uz leju. Arī elpu uz augšu 5. Sāmainam kustības virzienu. Arī izelpu ejam uz leju. Arī elpu uz augšu. Izelpa uz leju. Ielpa uz augšu. Izelpa uz leju. Ielpa uz augšu. Izelpa uz leju. Ielpa uz augšu. Ļoti labi, nākam atpakaļ uz centru. Arī ielpa, mēs atveramies ar rokām, rokas plati, atveram vaļā, skats uz augšu. Arī izelpu savienojam rokas sev priekšā, izvērpjam viņas un tagad pastiepjamies ar rokām uz priekšu, ar muguru atpakaļ. Arī ielpu atveramies ar krūšu, kur skats uz augšu. Arī izelpu savijam rokas kopā un pastiepjam uz vienu un uz otru pusi. Vēl vienu reizi arī elpu atveramies ar krūšu kurvi. Arī izelpu satveram rokas kopā, izvērpjam un pastiepjamies. Turpinam stiepties, rociņa stiepjam uz priekšu, muguriņu uz aizmuguri. 1, 2, 3, 4. Un 5. Arī elpa, mēs nākam, atveramies ar krūšu kurvi, lēnām ceļam rokas uz augšu, savijam plaukstas kopā, rokas liekam aiz galvas. Ar elkoņiem atveramies vaļā, skats uz augšu. Ar izelpu liekam elkonīšus vienu, otru tuvāk, nopaļojam muguru. Lēnām dziļa ielpa, vēram vaļā elkonīšus, skats uz augšu. Atveramies ar krūšu kurvi. Ar izelpu nopaļojam muguru, saliekam mūsu elkoņus kopā. Ar ielpu atveramies vaļā ar elkoņiem, skats uz augšu. Ar izelpu apaļa muguru, nopaļojam muguru un paliekam šeit. Turpinam ar rokām spiesti uz leju un esam šeit 5. Taisam dziļas, mierīgas izelpas, 4, 3, 2 un 1. Arī elpu lēnām taisam elkonīšus vaļā, skatāmies uz augšu, paliekam šeit, 5, 4, 3, 2. Un 1. Arī izelpu atslābinam mūsu rokas. Nu ko? Arī elpu vēl vienu reizi pastiepjamies ar rokām uz augšu. Labā roka nāk uz labā sāna, kreisā pastiepjas uz labo pusi. Izstiepjam sevi. Arī elpu abas rokas nāk uz centru. Arī izelpu kreisā plaukstu uz kreiso pusi, pastiepjamies uz labo pusi. Un mainam virzienus. Ielpa centrs, izelpa uz sānu. Ielpa centrs, izelpa uz sānu. Ielpa centrs, izelpa uz sāniņu. Ielpa centrs, pastiepjamies šeit 5. Ņemam savu miljonu. 3, 2, 1. Arī izelpa un liekam kreiso plaukstu uz kreiso pusi. Un pārstiepjamies kārtīgi šeit. Atveram mūsu pleciņu. Pleciņu rotējam uz āru. Labo gurniņu spiežam uz zemes. 5, 4, 3, 2, 1. Arī elpu lēnām nākam uz centru. Arī izelpu labā plaukstu uz labo pusi. Atkal labais kreisais plecs rotējas uz aizmuguri. Kreisais gurniņš spiež zemē. Un pārstiepjamies. 5. 4, 3, 2 un 1. Arī elpu nākam uz centru, arī izelpu mēs ejam uz priekšu, ar pirkstu galiņiem ejam uz priekšu, cik vien varam. Ja varam, atbrīvojam galvu uz pieres, pastiepjamies šeit. 1, 2, 3, 4.
Un pieci lēnām arī elpu ceļam galvu uz augšu, ceļam sevi atpakaļ uz augšu. Kreisā roka satver labo celīti, labā roka nāk aiz muguras, izkrakšķinam muguriņu, skatāmies aiz muguras. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, skats uz augšu. Arī elpu labā roka satver kreiso celi un pārstarotējamies uz kreiso pusi, izkrakšķinam savu muguriņu. Arī elpu. Nākam atpakaļ pa vidu. Labā kāja mums iztaisno aiz taisna. Kreisā pēda mums nāk uz labā augšstilba. Ar kreiso roku satveram kreiso celi un ceļam kreiso celīti uz augšu un uz leju. Lēnām iekustinam mūsu gūžas, locītavas un iekustinam visu savu ķermeni. Agrs rīts, 5, 4, 3, 2 un 1. Ar izelpu kreisā kāja taisna, labā pēda nāk uz kreisā augšstilba. Labā roka satver labo ceļgalu. Ar ielpu ceļam uz augšu, ar izelpu uz leju. Un 1, 2, spiežam uz leju, ielpa uz augšu, izelpa uz leju. 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Ar izelpu nākam tauriņa pozā, pēdas mums ir kopā. Ar plaukstām satveram pirkstu galiņus, pievelkam mūsu pēdiņas cik vien tuvu varam un sākam celīšus kūstināt pie zemes. Muguriņa mums ir taisna un mēģinam atvērties ar mūsu gurniņiem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Ļoti labi. Arī elpu lēnām saliekam kājas, apsēžamies uz mūsu papēžiem. Mūsu papēži šie spiež mūsu sēžas vaigos. Nu ko, iekārtojamies ērti. Ar ielpu ceļam rokas uz augšu. Kreisā roka nāk uz leju, labā paliek uz augšu. Un tagad pamīšus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ātrāk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arī elpa abas rokas nāk uz augšu. Un ko mēs tagad darīsim? Abas rokas mums nāk pie ausīm. Mēģinam viņas aizlikt aiz ausīm un uz priekšu. Aiz ausīm un uz priekšu. Un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rokas paliek aiz ausīm un paliekam šeit 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Izelpa atbrīvojam rokas, izpurinam mūsu rokas. Tagad paņemam mūsu jostas. Ja mums nav jostas, kādu šalli. Tātad, ko mēs daram ar jostu? Turpināsim rotācijas kustību ar mūsu pleciem. Mūsu josta ir nedaudz platāka par mūsu pleciem. Ja varam plecu platumā, lieliski. Ja nē, tad nākam šādi. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, arī izelpu aiz muguras. Un rotācijas kustību sākam 10 reizes un atceramies, ka šeit elkoņi un rokas mums ir taisni. Ko? Gatavi? 1, 2, 3, sākam. 1, 2, 3, 4, skats uz priekšu, 5, 6, 7, 8,
9 un 10. Arī elpu nākam atpakaļ pa vidu, atliekam mūsu jostiņu malā. Tagad plaukstas spiežam paklājiņā un nākam galda pozā. Nāk uz labo pusi, plaukstas spiež paklājiņā, celīši ir uz zemes. Pārliecinamies, ka plauksta mums ir atvērta un visa delna spiež paklājiņā. Ceigali ir vienā līmenī ar mūsu gurniem. Tagad mēs sāksim rotācijas kustību ar pleciem. Arī elpu mēs ceļam un zīmējam ar roku lielus apaļus apļus. Un mēs sākam. 1. Gurni neizkustās no vietas. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 un 10. Ceļam roku uz augšu, skatāmies uz labo plaukstu. 1, 2, 3, 4 un 5. Labā plauksta satver kreiso gurniņu un labo plecu rotējam uz āru. Skatāmies uz augšu. Gurni mums nekur neizkustās no vietas. 5. 4, 3, 2 un 1. Ar izelpu skats uz leju, atbrīvojam mūsu labo roku uz paklājiņa. Tieši to pašu daram uz kreiso pusi atkal. Abas plaukstas spiež zemē. Pēdas ir uz zemes. Arī elpu ceļam kreiso roku uz augšu un dzīmējam lielu sapļus. 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Arī elpu ceļam kreiso roku uz augšu, skatāmies uz augšu. 1, 2, 3, 4, 5. Kreisā roka satver labo iegurni. Gurniņi neizkustās. Kreisais plecs, rotējam viņu uz āru, skatāmies uz augšu. 5, 4, 3, 2 un ar izelpu 1. Skatāmies uz leju un nolaižam mūsu kreiso roku uz augšu. Tagad iesim laimīgā mazuļa pozā, nē, bet kucēna pozā. Ceļgali mums nāk uz zemes. Ar rociņām mēs ejam uz priekšu, atceramies, ka kājas ir 90 grādos un gurni 90 grādos. Mēģinam zodu vai pieri atbrīvot uz mūsu paklājiņa. Ja varam, atbrīvojam krūšu, kur paliekam šeit 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arī elpu ceļam galvu uz augšu, ar plaukstām nākam tuvāk atpakaļ pie sevis. Nolaižam gurniņus uz leju, atbrīvojamies bērna pozā. 5, 4, 3, 2, un 1. Arī elpu skats uz priekšu, arī izelpu ar visu ķermeni. Mēs ejam sunī ar skatu uz augšu. Šeit atliecam mūsu plecus, skatāmies uz augšu. Arī izelpu lēnām ar gurniņiem nākam atpakaļ. Suns mazuļa, laimīgā mazuļa poza. Ar ielpu lēnām nākam atpakaļ. Uz suns ar skatu uz augšu. Mūsu plecus rolējam atpakaļ. Skats uz augšu. Ar izelpējam atpakaļ. Bērna poza. Ielpa ejam sunī ar skatu uz augšu. Atrulējam mūsu plecus. Krūši, kurus iet uz priekšu. Ar izelpu ejam atpakaļ. Bērna poza. Un vēl pēdējo reizi arī elpu mēs ejam suns ar skatu uz augšu. Varam atbrīvot kājas uz zemes, rotējam mūsu plecus atpakaļ. Neieliecam mūsu galvu šitā. Galva kakls taisnis. Turamies šeit. 5,
4, 3, 2, 1. Izelpa lēnām nākam mazuļa pozā un atbrīvojam pleķi uz paklājiņa. Elpojam šeit 5, 4, 3, 2 un 1. Ar ielpu ceļam galvu uz augšu, ar izelpu aktivizējam mūsu kāju pirkstus un ceļam sevi kalna pozā. Pēdiņas mums ir kopā un lēnām varam izsteigāt vienu pēdiņu un otru ieliecam maigi mūsu celīšus un pārstiepjamies 1. 2, izbaudam stiepienu, 3, 4 un 5, arī elpu skats uz priekšu, arī izelpu lēnām čāpojam uz paklājiņa augšējo malu, arī elpu nākam uz augšu, saliekam rokas plecu platumā, arī izelpu savijam mūsu plaukstas un pēdiņas mums nāk gurnu platumā. Satveram rokas no aizmuguras, ar ielpu mēs atrulējam plecus atpakaļ, ceļam rokas uz augšu, skats uz augšu, ar izelpu mēs ejam uz leju un paliekam šeit 5, 4, turpinam plaukstas spiesti uz leju, 3, 2, un 1, arī elpa lēnām nākam atpakaļ uz centru, skatāmies uz augšu, ceļam rokas uz augšu, krūšu kurvis uz augšu, turamies šeit 1, 2, 3, 4, 5, arī elpa vēl vienu reizi, ejam uz leju, lēnām rokas liecam aiz galvas un tūramies šeit, mēģinam plaukstas spiesti kopā, 5, 4, 3, 2 un 1, arī elpa lēnām nākam atpakaļ uz centru un arī elpu atbrīvojam mūsu rokas. Nu ko, taisīsim saules sveicienu no hatas jogas. Arī elpu saliekam plaukstas pie krūšu kurvja. Taisam dziļu ielpu, ceļam rokas uz augšu, maigi atliecam muguru. Ar izelpu ejam uz leju, satveram savas kājas, pievelkam sevi tuvāk pie kājām. Ar ielpu plaukstas nāk uz paklājiņa, labā kāja čāpo atpakaļ, labais celis uz zemes. Ar ielpu atrulējam plecus, skats uz augšu. Ar izelpu plaukstas nāk uz paklājiņa, aktivizējam labo kāju, ceļam labo celu uz augšu, kreisā kāja iet atpakaļ, kalna poza, izelpa, ceļgali, krūšu kurvis un zods pie zemes, ielpa, puskobra, izelpa, ejam atpakaļ uz kalna pozu pēdas kopā. Ielpa kreisā kāja nāk starp plaukstām, labais celis uz zemes. Ar ielpu rolējam pleciņus atpakaļ, skats uz augšu. Ar izelpu plaukstas nāk uz paklājiņa, labā kāja čāpo uz priekšu. Ar izelpu pievelkam sevi tuvāk pie kājām. Ar ielpu plaukstas kopā, maigi atliecam muguru, izelpa. Prānā māsana, nobeidzam raundu, arī elpu ceļam rokas uz augšu un maigi atliecam muguru. Arī elpu ejam uz leju, satveram kājas, pievelkam sevi tuvāk klāt. Arī elpu plaukstas nāk uz paklājiņa, kreisā kāja čāpo atpakaļ, kreisais celis uz zemes. Arī elpu rulējam pleciņus atpakaļ, skats uz augšu. Arī elpu plaukstas nāk paklājiņā. Labā kāja čāpo atpakaļ kalna poza, izelpa ceļgali, krūšu kurvis un zods pie zemes, ielpa, puskobra skats uz augšu, izelpa, ejam atpakaļ kalna poza, arī ielpu labā kāja nāk starp plaukstām, kreisais celis uz zemes, arī ielpu rulējam pleciņus atpakaļ skats uz augšu.
arī zelpa plaukstas nāk paklaiņā. Kreisā kāja čāpo uz priekšu, pievelkam sevi tuvāk pie kājām. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, saliekam plaukstas kopā un maigi atliecam muguru. Izelpa prānamāsana. Nu ko, otrais rauns. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, arī izelpu maigi ejam uz leju. Satveram kājas, pievelkam sevi tuvāk klāt. Ielpa, abas plaukstas nāk paklaiņā, labā kāja čāpo atpakaļ ceļgals uz zemes. Arī ielpa, rūlējam pleciņus atpakaļ skats uz augšu. Arī izelpa, plaukstas nāk paklaiņā un kreisā kāja čāpo atpakaļ kalna poza. Izelpa, ceļgali, krūžu kurvis un zods pie zemes, elkoņi pie ribiņām. Ielpa, puskobra, izelpa, ejam atpakaļ uz kalna pozu. Arī elpu kreisā kāja nāk starp plaukstām, labais ceļgals uz zemes. Arī elpu rūlē pleciņus atpakaļ skats uz augšu. Arī izelpa plaukstas nāk uz paklaiņa, labā kāja nāk uz priekšu. Arī izelpu pievelc sevi tuvāk klāt pie kājām. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, maigi atliecam muguru. Izelpa pranamāsa, nobeidzam raundu. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, atliecam muguru. Arī izelpu mēs ejam uz leju, satveram kājas, pievelkam sevi klāt. Plaukstas uz zemes, kreisā kāja čāpo atpakaļ ceļgals uz zemes. Arī elpu rūlējam plecus atpakaļ skats uz augšu. Arī izelpa plaukstas nāk uz paklaiņa, labā kāja čāpo atpakaļ kalna poza. Ielpa, arī izelpu ceļgali, krūšu kurvis un zods pie zemes. Ielpa puskobra, izelpa kalna poza. Arī ielpu labā kāja čāpo starp plaukstām, kreisais ceļgals uz zemes. Arī ielpu rūlējam plecus atpakaļ skats uz augšu. Arī izelpa plaukstas nāk uz paklaiņa, kreisā kāja čāpo uz priekšu, pievelkam sevi tuvāk pie kājām. Arī izelpa ceļam rokas uz augšu, maigi atliecam muguru. Arī izelpa pranamāsana. Ļoti labi. Tagad nākam pie kādas no sienas. Esam, varam izmērīt, cik tālu mēs esam no sienas. Mums ir vienas rokas attālums no sienas. Pagriežamies ar seju pret sienu. Arī elpu ceļam rokas uz augšu. Arī izelpu rokas uzliekam uz sienas. Un mēs ar plaukstām ejam uz augšu. Un ko mēs daram? Mūsu gurniņi iet atpakaļ. Mūsu krūšu kurvis iet pie sienas. Tātad mūsu plaukstas ir pie sienas. Slidinam rokas uz augšu un gurniņus uz leju. Turamies šeit 10, 9, veramies vaļā ar mūsu pleciem, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, un viens. Lēnām nākam atpakaļ pa vidu, tagad roka mums ir pie sienas. Mēs pārgriežamies uz pretējo pusi, pēdu pirksti mums skatās uz priekšu. Pēdas ir vienā līmenī ar mūsu gurniem. Mūsu plaukstas nāk uz sienu ar pirkstiņiem uz leju. Spiežam plaukstas pret sienu, ar izelpu lēnām iesēžamies gurniņos un pārstiepjam. Elkoņi mums ir taisni un turamies šeit. Viens. Divi, rokas taisnas, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi un desmit. Arī elpu lēnām ceļamies uz augšu, izpurinam mūsu rokas un izpurinam mūsu kājas pilnībā. Atslābinamies, nākam atpakaļ uz mūsu paklaiņa augšējo malu. Arī elpu ceļam rokas uz augšu, pastiepjamies uz augšu. Arī izelpu mēs ejam uz leju, saliekam plaukstas uz zemes. Labā kāja čāpo atpakaļ, labais ceļgals uz zemes. Griezīšos uz pretējo pusi, lai jūs mani labāk redzat.
Kreisā roka ir kreisās kājas ārējā malā. Arī apveramies vaļā ar labo roku un turpinam skatīties uz labo plaukstu. Viens. Spiežam gurniņus uz leju, roka aktīva. Divi. Trīs. Četri. Un pieci, ar izelpu skats uz leju, arī elpu ceļam abas rokas uz sāniem, turpinam skatīties uz labo plaukstu. Spiežam gurniņus uz leju, viens, īkšķi mums ir uz augšu, īkšķi mums skatās uz augšu, divi, trīs, četri un pieci. Labā roka mums nāk uz labās kājas, kreisā roka iet pāri galvai. Un spiežam gurniņus uz leju, rociņu uz aizmuguri. Viens, divi, trīs, četri un pieci. Arī elpu nākam atpakaļ uz centru, ar izelpu skats uz priekšu. Un ar nākošo izelpu noliekam plaukstus uz zemes, aktivizējam labo kāju, ceļam labo celu uz augšu. Un nākam atpakaļ kalna poza, dziļa ielpa. Un izelpa ceļgali, krūšu kurvis un zods pie zemes. Ielpa, puskobra, izelpa. Ejam atpakaļ kalna pozā. Darīsim to pašu uz kreiso pusi. Nākšu jums rādīšu uz kreiso pusi ar ielpu. Labais celis mums nāk, labā kāja mums nāk uz priekšu. Kreisais ceļgals uz zemes. Labā plauksta spiež paklaiņā. Labās kājas ārējā malā. Ar ielpu vēramies vaļā ar kreiso roku. Skats uz augšu. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Arī elpu lēnām kreisā roka nāk uz aizmuguri. Labā izstiepjas uz priekšu. Turpinam spiest gurniņu uz leju. Skatamies uz kreiso plaukstu. Īkšķīts skatās uz augšu. Viens, divi, trīs, četri un pieci. Kreisā roka nāk uz kreisās kājas. Labā pāri galvai. Viens. Skatamies uz augšu. Divi. Trīs, četri un pieci. Arī elpu lēnām nākam atpakaļ uz vidu. Arī izelpu atbrīvojam plaukstus uz paklaiņa. Kreisā labā kāja čāpo atpakaļ. Kalna poza, dziļa ielpa un izelpa. Ar nākošo izelpu liekam abus celīšus uz zemes. Krūšu kurvis un zods pie zemes. Ielpa, puskobra, izelpa. Nākam atpakaļ kalna pozā. Ar izelpu abi celīši mums nāk uz zemes. Ceļgali mums nāk paklājiņa platumā. Atbrīvojam gurniņus uz leju. Un atbrīvojam mūsu galvu uz paklājiņa. Taisam dziļu, mierīgu ielpu. Un dziļu, mierīgu izelpu pilnībā atslābinamies bērna pozā. Ielpa un izelpa. Viens. Ielpa un izelpa. Divi. Ielpa un izelpa. Trīs. Ielpa un izelpa. Četri. Ielpa. Un izelpa pieci. Ar nākošo ielpu ceļam galvu uz augšu. Plaukstus spiežam paklājiņā un nākam atpakaļ uz mūsu celīšiem. Apsēžamies mūsu pozā. Atrulējam mūsu plecus uz aizmuguri. Saliekam mūsu plaukstus pirkstu galiņus uz pleciem. Elkonīšus savienojam kopā. Un izapaļojam vēl vienu reizīti mūsu plecus ar viens. Elkoņi kopā. Divi. Trīs. Četri.
Un 5. Mainam kustības virzienu. Arī elpu uz augšu, savienojam elkoņus kopā, izelpa uz leju. Arī elpu uz augšu, elkoņi kopā, izelpa uz leju. 3. 4. Un 5. Ļoti labi. Atslābinam mūsu rokas, izpurinam mūsu plecus. Arī elpu ceļam gurniņus uz augšu un mēs nāksim kamieļa pozā. Šeit pārliecinamies, ka mūsu celīši ir vienā platumā ar gurniem. Mūsu ceļgali nav neiziet ārpus vai arī viņi nav savienoti kopā. Gurni un ceļgali mums ir vienā pozīcijā. Pirmais variants. Mēs varam mūsu pēdas salikti uz augšu. Ar ielpu paskatāmies, ko mēs darīsim, un tad darīsim kopā. Tātad pirmais variants ir, ka mūsu pēdas spiež zemē. Ar ielpu uzliekam rokas uz mūsu gurniņiem, un mēs atrulējam plecus atpakaļ, skats uz augšu. Plaukstu pirkstus nolaižam uz leju, un lēnām slidinamies pa kājām, satveram vienu papēdi un otru. Tagad gurnus mēs liekam uz priekšu, krūšu kurbi uz augšu un turamies šeit. Viens, tas ir pirmais variants. Otrais variants, ka mēs pēdas atbrīvojam uz zemes un tieši to pašu. Kā iziet ārpus no pozas, mēs esam šeit, lēnām slidinamies atpakaļ, gurniņus leižam uz leju un mēs atslābināsimies bērnu pozā. Taisīsim divus raundus un jūs izvēlaties, kuru jūs vēlaties pirmo. Tātad vai nu pēdas mums ir uz augšu, vai nu pēdas mums ir plakanas. Nu ko, sagatavojamies, pārliecinamies, vai mūsu ceļgaļi ir vienā līmenī ar mūsu gurniem. Rokas atbrīvojam uz mūsu gurniņiem. Arī elpu rulējam pleciņus atpakaļ, ar plaukstiņām lēnām slīdinamies uz leju, satveram savus papēžus. Tagad arī izelpu gurnus paliekam uz priekšu, krūšu kurvi uz augšu. Turamies šeit. Viens, divi, trīs, četri un 5. Lēnām ar rociņām slīdinamies atpakaļ pa kājiņām. Atbrīvojam gurniņus uz leju, ar rociņām ejam uz priekšu. Un izstiepjamies bērna pozā, taisam dziļu ielpu un izelpu. Viens, divi, trīs, četri un 5. Lēnām ar ielpu ceļam galvu uz augšu, ar rociņām mēs nākam tuvāk klāt pie sevis. Ceļam gurniņus uz augšu, taisīsim vēl vienu variāciju no kamieļa pozas. Tātad ceļgali mums ir zemē. Ko mēs tagad darīsim? Labā roka mums satvers labo papēdi. Kreisā roka ies pāri galvai un paliks šeit. Mēs atkal iesim bērna pozā un sāmainīsim mūsu puses. Ok? Ok, so. Saliekam mūsu rociņas uz gurniņiem, pārliecinamies atkal, ka ceļgali ir vienā līmenī ar gurniem. Labā roka mums nāk uz labā gurniņa. Arī elpu lēnām. Labā roka slidinās lejā, satver papēdi, kreisā roka iet pāri galvai. Un paliekam šeit. Viens, mēģinam kreiso roku likt tuvāk pie auss. Divi, trīs, četri. Un 5. Lēnām ar ielpu nākam atpakaļ uz centru, laižam gurniņus uz leju, ar rociņām ejam uz priekšu, atbrīvojam pieri uz paklājiņa, taisam dziļu mierīgu ielpu un dziļu mierīgu izelpu, pilnībā atslābinamies šeit, 2, 3, 4
Un 5. Arī elpa ceļam galvu uz augšu. Ar rokām nākam tuvāk pie sevis. Nu ko, ceļam gurniņus uz augšu un taisam tieši to pašu uz kreiso pusi rokas. Mums nāk uz gurniņiem. Ar elpu atrulējam mūsu plecus. Kreisā rokas līdinās lejā, satverp kreiso papēdi. Labā roka nāk aiz muguras, gurniņu uz priekšu, krušu kurvis uz augšu. Un mēģinam labo roku tuvināt pie auss. 5. 4, 3, 2 un 1. Lēnām nākam atpakaļ uz centru, laižam gurniņus uz leju. Ar rociņām ejam uz priekšu, atbrīvojam pieri uz zemes un paliekam šeit. 1, 2, 3. 4 un 5. Arī elpu ceļam galvu uz augšu. Arī zāpu ar rokām mēs ejam tuvāk pie sevis klāt, ceļam gurniņus uz augšu un nākam govs un kaķa pozīcijā. Ja? Tagad plaukstas mums ir uz zemes, gurniņi mums ir vienā līmenī. Ar ielpu mēs atrulējam muguriņu, skatāmies uz augšu. Ar izelpu apaļa muguriņa vēdriņu ievelkam iekšā, spiežam ar palu augstām paklājā. Ar ielpu nākam uz govs pozu, mēģinam savienot gurnus ar galviņu kopā. Ar izelpu apaļa mugura ievelkam nabiņu iekšā un esam kaķa pozā. Vēl vienu reizi ar ielpu skats uz augšu, atrulējam uz mugriņu, izstiepjam. Šis ir brīnišķīgs vingrinājums muguras veselībai. Ar izelpu nopaļojam mugriņu, vēdriņu ievelkam iekšā, plaukstiņas spiežam paklājiņā un turamies te 3, 2, un 1. Ar ielpu lēnām nākam uz centru, ar izelpu apguļamies ar vēderu. Uz muguras atbrīvojam rokas sev priekšā, galvu atbrīvojam uz plaukstām. Esam šeit 5 ielpas un izelpas. 1, 2, 3, 4 un 5. Ar ielpu ceļam galvu uz augšu, ar izelpu abas rokas satveram aiz muguras, savajam plaukstas kopā, plaukstas spiež neveram šādi vaļā, plaukstas spiež kopā. Atrulējam mūsu pleciņus, pēdas nostieptas un ceļam rokas un krūšu kurvi uz augšu. Turamies šeit 10, 9, turpinam rokas celt uz augšu 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2 un 1. Arī zelpu atbrīvojam mūsu plaukstas un rokas saliekam sev priekšā, atbrīvojam galvu uz mūsu plaukstām un atbrīvojam pilnībā muguru, atbrīvojam jostas daļu, krūšu daļu un plecu daļu. Sajūtamies kā tādas pankūciņas uz pannas un pilnībā atslābinam savu ķermeni. 5, 4, 3, 2 un 1. Sagatavojamies otram raudam, daram tieši to pašu, arī elpu ceļam galvu uz augšu. Ar izelpu abas rokas mums nāk aiz muguras, savajam plaukstas kopā, plaukstas delnas spiež viena pret otru. Atrulējam mūsu plecus, ceļam krūšu kurvi uz augšu un rokas uz augšu. Turamies uz augšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9 un 10. Arī zelpu atbrīvojam mūsu rokas,
sev priekšā un galvu nolaižam uz mūsu plaukstām. Dziļa, mierīga ielpa un mierīga izelpa. Viens, divi, trīs, četri un pieci. Ar ielpu ceļam galvu uz augšu, ar izelpu abas rokas mums nāk gar sāniem. Ar ielpu kreiso vaigu atliekam uz zemes, paceļam labo ceļgalu uz augšu. Labā kāja mums nāk kreisās kājas ārējā malā. Un labā roka vainu satver gurniņu, vainu grīdu. Izstiepjam kārtīgi mūsu plecu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 un 1. Ielpa lēnām liekam labo roku atpakaļ uz sāniņa un labo kāju atpakaļ uz zemes. Apguļamies uz vēdera, tagad labo. Kājas ārējā malā un kreisā roka satver vainu ieķeras maikā, vainu mēģinam nolikti plaukstu uz zemes. Izstiepjam mūsu pleciņu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 un 1. Lēnām ar izelpu nākam atpakaļ uz paklaiņa. Plauksti spiežam pie rībiņā, ceļam sevi uz augšu un atbrīvojamies bērna pozā. Atbrīvojam pieri uz zemes, paliekam šeit 5, 4, 3, 2 un 1. Ar ielpu ceļam galvu uz augšu, ceļam sevi uz augšu, sakrustojam kājas un nākam dandāsanā. Izpurinam mūsu kājas mums priekšā un apguļamies uz paklaiņa ar muguru uz leju. Ar ielpu mēs satveram, paceļam kājas uz augšu, ar abām plaukstām satveram kājas no ārējām malām. Un mēģinam atbrīvoties laimīgā mazuļa pozā. Varam pašūpoties no vienas pusītes uz otru. Iedot pilnīgu atslābināšanos savam mugurkaulam. 5. Ielpa un izelpa. 4. Ielpa un izelpa. 3. Ielpa un izelpa. 2. Ielpa un izelpa. 1. Ar nākošo izelpu saliekam celīšus kopā. Apķeram ar abām rokām mūsu celīšus. Pieliekam zodu pie celīšiem, pēdas nostieptas. Paliekam šeit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 un 1. Ārī izelpu lēnām atslābinam kājas taisnas šavāsanā un plaukstas atbrīvojam gar mūsu ķermeni ar delnām uz augšu. Taisam dziļu mierīgu ielpu un dziļu mierīgu izelpu. Pilnībā atslābinam savu ķermeni no visa liekā un nevajadzīgā.
nākošo ieelpu lēnām nākam atpakaļ pie sevis. Sākam kustināt pēdas, plaukstas, pagriežam galvu lēnām uz vienu pusi un lēnām uz otru. Ar nākošo ieelpu abas rokas mums nāk aiz galvas. Izstiepjam sevi, izstiepjam mūsu kājas. Iztēlojamies, ka kāds mūs rauj aiz kājām un aiz rokām. Ar izelpu saliedzam mūsu celīšus, ar rociņām satveram celīšus un pašūpojamies uz vienu un uz otru pusi. Ar ieelpu viena no rokām mums nāk aiz galvas, sārutējam uz to pusi, atbrīvojam galvu uz rokas, paņemam mirkli sev, taisam dziļu, mierīgu ieelpu. Ar izelpu spiežam plaukstu paklaiņā un ceļam sevi augšā kādā no meditācijas pozām. Sakrustojam mūsu kājas. Atbrīvojam mūsu plaukstas uz celīšiem kādā no mudrām. Varam izmantot gāni mudra. Aizveram ciet acis. Un fokusējamies uz savu elpu. Un punktu sev starp pozicijām. Nākošo ieelpu saliekam plaukstus pie krūšu, kur ir anahata čakras. Padomājam par trīs lietām, par kurām mēs esam sev šodien visvairāk pateicīgas. Tikai un vienīgi sev. Ar nākošo ieelpu sabirdējam plaukstus tā, lai jūtam siltumu starp tām. Siltās plaukstus uzliekam sev uz acīm. Maigi samīļojam savu seju, savu kaklu, savu sprandu, savu plecu, savu vēdriņu, gurniņu, skājiņu. Saliekam rokas pie krūša, kur vien kopā teiksim vienu om un trīs šantī dziļa ieelpa. Dziļa ieelpa. Šanti, šanti, šanti. Namastē, paldies par Dievu, paldies par dabu, paldies manam māsteram un paldies katrai no jums. Namastē, hārejom!